Re, viss ēters ir te! Latvijas volejbola izlasē tulīt jau 3. augustā Austrijā sāksies Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrs. Un tieši tāpēc izlases līderis atvars Ozoliņš ir studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, tev bija labs treniņš rītdienā, ja? Es saprotu, rīt arī agri jālido. Jā, rītā vēl agrāk jāceļās, bet tā kā paldies tev, kad varu nedaudz jau sākt gatavoties. Tā kā, jā. Kad ir bijis gatavošanās tieši treniņos? Jauns treneris Mihails Gogols no Polijas, iepriekš vairāk bija asistents, liels sasniegums ar Polijas izlases. Tagad arī viņam fiziskās sagatavotības treneris, vēl viens asistents ir Polis, arī Austars Štāls palīdz. Kāda ir gatavošanās, es salīdzinu, kā bija iepriekš izlasē? Gatavošanās noteikti ir pavisam savādāka. Es domāju, ka mēs trenējamies tiešām tādam klasiskam poļu volejbolam ar daudz stundām pavadītām zālē, ar gariem treniņiem un ar smagiem svariem. Un arī ar tehnisko izpildījumu strādājam. Tā kā, bet sagatavošanās posms ir labs. Esam izveidojuši labu sadarbību starp spēlētājiem un treneriem. Tā kā bija jau mājā dot iespēju iepazīties. Tā kā, manuprāt, viss norit lieliski. Jā, esmu bijis arī treniņos, un tur ir interesanti, ka treneris pat divām lietām ļoti lielu uzmanību pievērš. Viņš saka serve un gremita, uzbrukuma noslēgums. Pie tā jūs īpaši strādājat, vai ne? Jā, pēc zelta līgas īpaši tieši nedaudz izsijājās tas, kur mēs varam pielikt. Un tagad jau pusotru mēnesi gan arī kā strādājam uz šiem diviem elementiem. Un ir redzams arī progress, un, protams, jāliek tas lietā praksē būs. Tā ir tā nianse, kas atšķirās varbūt no iepriekšējiem treneriem, jo es vismaz medijam un publikai reti treneri pasaka, mums jāstrādā pie tā un tā, un to mēs arī daram. Parasti vispār strādā pie kopējās bildes, vai ne? Jā, ar to atšķirās, protams, arī strādājam pie kopējās bildes, kas ir uzņemšana, aizsardzība un tā tālāk. Bet jā, tas varbūt nedaudz atšķirās, jo iepriekš bija tāds, nākam, kā būs, ja būs laba diena spēlē, tad spēles dienā, tad viss būs kārtībā. Bet tagad mēs jau gatavojamies tiešām, kad mēs nevaram cerēt, ka 3. augustā viss jutīsimies labi un viss notiks pats no sevis. Ir pašiem jāiegult darbs smags pirms tam, un tad arī mēs gūsim to, ko esam pelnījuši. Jā, pārbaudes spēles arī esat aizvadījuši ar Ukrainu zaudējumus. Norvēģija divreiz uzvarēta. Laikam bija svarīgi pret norvēģiem sajust to uzvaras garšu, jo pirms tam arī zelta līgā bija 6 zaudējumi, tad pret Ukrainu, labi, ļoti spēcīgs pretinieks, bet tagad vismaz Norvēģija ir uzvarēta. Tas bija svarīgi, vai ne? Jā, Ukraiņi bija smags pārbaudījums un tur arī bija neliela tāda sarežģījuma komandā, bet jā, piekāpāmies Ukrainai, tur nav pa ko kaunēties. Tiešām ļoti spēcīga komanda ar ļoti labiem spēlētājiem no augstām līgām. Bet, jā, kā tu teici, pret norvēģiem bija ļoti svarīgi izcīnīt šīs divas uzvaras pārliecībai, jo bijām tā nedaudz iestiguši zaudējumu tādā sērijā, bet jā, pārliecībai ļoti labi, bet pie tā nevar apstādies un nav pamats tagad priecāties. Kāda ir situācija komandā? Bieži vien mēs par savainojumiem runājam. Hermans Egliskalns pēdējos gados daudz ir bijis savainots. Tagad viņš ir izlasē, prieks viņu redzēt, visas spēles spēlē. Kāda kopējā bilde, cik veselīga ir komanda šobrīd? Manuprāt, ļoti veselīga. Tādas varbūt mikrotraumas, protams, ka ir pa kādam, bet kopumā mēs visi esam noturējušies no sākuma līdz šam brīdim kopā, bez baigiem iztrūkumiem tas priecē, un līdz ar to ir izveidojies labs klimats ģērbtuvē, treniņos, un tagad tikai tas jāpārnes uz spēlēm, un tad viss būs kārtībā. Ja tu pieminēji labo klimatu, mums jāpiemina Ingars Ivanovs, kurš par to rūpējās iepriekšējos gadus. Ilgstoši viņš bija labākais libero spēlētājs Latvijā un arī izlasē. Tagad viņš nav vairs izlasē. Kā ir ar šo pozīciju? Kā jaunie puiši, kas tagad nāk iekšā, spēja turēt to spriedzi? Viņš nav izlasē, bet es neteikšu, ka viņš joprojām varbūt ir labākais libero Latvijā tomēr. Bet jā, Ingars, protams, iztrūkst un bijis man ļoti ilgs istabas biedrs un, jā, kā teica, ļoti labi uztur šo klimatu komandā.
Bet jāpriecājas arī par jaunajiem puišiem, par Kasparu tiešām, jaunākais mūsu kompānijā tagad un ļoti labi ir ienācis ar pārliecību. Un viņam pirmais tāds lielais turnīrs, tā kā viņam viss vēl ir priekšā un būs labi. Jā, mēs jau pieminējām 3. augustu pirmā spēle izbraukumā pret Austriju, vēl mūsu grupā ir Somija. Somiju mēs varam likt kā favorītus, vai ne? Viņa arī rangā ir augstāk, Jā. Tur gan paudžu maiņa. Kā tu raksturot pretinieks? Somija, Austrija? Somiem vēl neesam pieskāršies tā tieši taktiskā ziņā, bet, protams, komandu mēs pazīstam un lielāko daļu spēlētāju arī zinām. Bet tagad jau kādu pusnedēļu mēs gatavojamies tieši Austrijas spēlē, kas ir arī, teiksim, godīgi svarīgākā. Austrijas komanda ir tāds balanss starp pieredzi un starp tādu tā kā jaunību. Tur ir tā kā pus uz pusu sadalījums. Redzējām, nu, protams, var pamanīt vājās vietas, bet komanda ir talentīga. Tā kā treneris teica vakar, sapulcē, ka tā būs spēle, kurš mazāk kļūdīsies un kurš būs pacietīgāks. Jā, bet ir tā sajūta, ka... Būt vai nebūt, jo pirmā spēle diežām no Austrija ir jāuzvar, vai ne, lai cerētu uz kaut ko šajā turnīrā? Protams, ka tā var teikt, bet gluži tāda sajūta nav. Un, ir, vismaz man no, ir tāda pārliecība, ka tomēr mēs esam šajā 3. augusta spēlē, mēs esam favorīti. Jā, paldies, Atver, ka viesojies un veiksim vispirms pret Austriju, pēc tam pret Somiju un skatāmies volejbolu. Arī LTV 7. Paldies, ka atnāc. Paldies. Jā, tas bija Atvers Ozoliņš, Latvijas volejbola izlases.